Vai Jānis būtu gatavs zaudēt savu mīļoto madaru? Vienkārši man jau neviens nejautās, vai es gribu iemainīt tevi pret kamieļiem vai nē. Man vienkārši pateiks, ka iemainīt. Negaidīts pavērsiens. Uz randiņu ar magoni Latvijā ieradīsies indietis. Mīļie latvieši, uzņemiet ar cieņu viesus. Bet Elīna Didriksone joprojām aizkustināt par Naura vēlmi viņu apprecēt. Atkās daudz dažādu brīnumu, kas tajā laikā likās nereāli arī finansiāli un vienkārši mūsu attiecības uzplauka citā līmenī. No pirmdienas līdz ceturtdienai slavenības bez filtra, 9:30 STV1.